Re, viss ēters ir te! Labrīt, šodien rīts ir lielākoties mākoņains un lielā daļā valsts rietumu un centrālajā daļā ir novērojumi nokrišņu galvenokārt lietus formā. Taču vakarā austrumos sagaidīsim arī sniegu un šorīt gaisa temperatūra ir ap +2, +5 grādiem valsts rietumu un valsts centrālajā daļā un ap 0, -1 grādu vietām valsts austrumos. Jau šobrīd pastiprinās dienvidu vējš un piekrastē tas brāzmā sasniedz 18-19 metrus sekundē. Taču vējš tikai vēl kļūs brāzmaināks un pastiprināsies arī valsts rietumu un valsts centrālajā daļā. Tur vēja brāzmas sasniegs 20 līdz 24 metrus sekundē, bet jūras piekrastē pat 25 metrus sekundē. Un gaisa temperatūra dienā būs ap +3, +5 grādiem. Un arī tātad dienas laikā ir gaidāms gan lietus, gan arī slaps sniegs. Savukārt tālākajās dienās mākoņi būs mazāk, tāpat arī nokrišņi mitēsies un arī vējš pierims. Naktīs sagaidīsim salu, bet dienās gaisa temperatūra lielākoties būs virs